Labrīt, mīļie skatītāji! Lielā diena un garās brīvdienas jau ir klāt. Pa vidu lielajai ešanai, gan mājās, gan ciemos, neaizmirstam arī kārtīgi izkustēties. Kā arī pameditēt par šo svētku īsto noskaņu un, protams, noskatīties ķepa uz sirds. Šodien raidījumā skatieties, kā ērces šogad apdraud mūsu mīluļu dzīvību. Cik pacietīgam jābūt saimniekam, lai sadraudzinātu divus kaķus? Kuram dzīvniekam izdevies nokļūt Knuta skujenieka dzejas fondā? Kāpēc mācītājs Pēteris Sproģis suņa audzināšanā ievēro stingru kārtību? Sveicināt, priecīgs lieldienas! Mēs visi ļoti labi zinām, cik bīstamas ērces ir cilvēkiem. Bet vai zinājāt, cik tās šajā pavasarī bīstamas arī suņiem? Katru gadu tūkstošiem suņu pasaulē inficējas ar nopietnām slimībām, ko pārnēsā ērces. Latvijā šogad ļoti strauji sāk izplatīties Laima slimība un piroplazmoze. Šīs slimības ir ienākušas Latvijā no dienvidu reģioniem, jo savā laikā tā bija aktuāla problēma. Un vēl viena, protams, ir aktuāla problēma, kad ir Baltkrievija un tālāk esošanas siltākas vēl zemes. Ja. Un mums no, bija pirmie slīves saslimušie gadījumi loģiski, ka piroplazmos bija tie, kas bija bijuši kaut kur ciemos, ārzemēs. Nu, tā bija priekš mums tā kā mazāk zināma slimība. Nu, diemžēl tagad jau Latvijas ērces arī to nesā. Piroplazmozes ierosinātājs atrodas ērces siekalās un kopā ar tām nonāk dzīvnieka asinīs. Organisms strauji zaudē eritrocītus. Diemžēl piroplazmozes, par cik tvarasti ir akūtā formā, dzīvnieks ar šo slimību var lēni iznīkt. Ja viņi laicīgi neārstāja, tad var arī palikt kā komplikācijas, ja var arī būt kaut kāda aknu problēma, traucējumi, arī nieru problēmas. Pirmie simptomi ir paaugstināta temperatūra, ēstgribas trūkums, tumša urīna krāsa vai arī urīns ar asinīm. Suns kļūst gurdens un miegains. Ja ir kaut viens simptoms, tu daļ jādodas pie ārsta. Ja ārstēšana tiek nokavēta dzīvnieks divu nedēļu laikā, var aiziet bojā. Otra slimība, kas ir aktuāla arī tomēr, tā saucamā Laimes slimība, bet to ir grūtāk diagnosticēt, jo inkubācijas periods var būt no īsa perioda diezgan ilgstošam, pat pāris mēnešus. Un ja tie ir pāris mēnešus un simptomi nav izteikti, kad locītavu sāpēm un paaugstināt temperatūru, kas var būt mainīga, tad līdz diagnozei grūtāk nonākt. Vakcīnas suņiem pret šīm slimībām nav. Abas tiek ārstētas ar medikamentiem. Lai pasargātu suni no parazītu uzbrukumiem, jau agrā pavasarī tam ir jāiegādājas vai nu speciāli apstrādāta kakla siksna vai ērces atbaidošs šķīdums, kas jāiepilina suņa skaustā. Ja ērce ir piesūkusies, to nepieciešams pareizi izraut. Ērce iekošanās brīdī izdala savus siekalus, kurš satur attiecīgo slimību. Ja jūs nekorekti izrausiet ērci, vairāk viņu tā kā saspiedīsiet, tad viņi vēl vairāk izvadīs savus siekalus un vēl vairāk invadēs to dzīvnieku. Klīnikās ir nopērkamas speciālas ierīces ērču izraušanai. Ja tas tiek darīts ar pinceti, tad rūpīgi piefiksējiet to pēc iespējas tuvāk ērces galvai un uzmanīgi ērces krūvējiet ārā. Nedrīkst izdarīt straujas kustības, vilkt vai stiept. Tādējādi daļa no parazīta var palikt ādā, kas var novest līdz iekaisumam. Pēc ērces izvilkšanas nav uzreiz jādodas uz veterināro klīniku, jo ne visas ērces ir inficētas. Taču turpmāko nedēļu laikā suns noteikti ir rūpīgi jānovēro, jo laika periods, kādā var parādīties pirmie simptomi, katram ir individuāls.
Trīsgadīgais zilgan pelēkais Mincis, krievu zilā šķirnes līdzenieks Dominiks, vienā dienā ienāca ādažu statoilā. Dominiks ir skaists, mīļš un runīgs kaķis, bet arī ar raksturiņu. Ja kas nebūs pa prātam, Runčuks savu viedokli noteikti paudīs palaižot ķepas. Piemērotāks dzīvē privātmājā ar iespēju doties pastaigās un bez pavisam mazu bērnu klātbūtnes. Pirms diviem mēnešiem ķepa uz sirds ciemojās pie Lailas un viņas mīluļiem britu kaķiem Žistēna un Levi. Kaķu saimniece bija nobažījusies, ka Žistēnam ir garlaicīgi un skumji, tāpēc mājās tika ievests kaķēns Levi, kuram bija jākļūst par Runča labāko draugu. Kaķi gan lēma citādi un mierīgā sadzīve pārvērtās ikdienas kautiņos. Pieaicinātais kaķa eksperts Lailai deva vairākus padomus. Jānis ieteica adaptācijas periodu mēnesi, lai viņi pazīvo šķirti un mīlēt kā vienu kaķi tā otru, lai viņi saprot, ka šīta pasaule ir paplašinājusies, ir vairāk iemītnieki, viņi nav vienīgie kā mazie prinči uz savas planētas. Mīnču saimniece atzīst, ka izdevies ievērot padomus un pēc mēneša, ko kaķi pavadījuši šķirti, situācija esot ievērojami uzlabojusies. Pēc atšķirtības perioda Laila arī sekoja līdzi tam, lai vienam kaķim nepievērst uzmanību vairāk kā otram. Eksperts solīja, ka situācijai jāuzlabojas vairāku mēnešu laikā. Uzlabojumi ir pārsteidzoši. Kaķi ir ne tikai sadraudzējušies, guļ kopā un mazgā viens otru, bet arī ēd no vienas bļodiņas, lai gan pēc eksperta norādījuma Laila barību liek katram savā traukā. Un tā mēs miksējām šos abus ieteikumus gan. Un šobrīd ir tā, ka dzēni ir iedraudzējušies. Šad tad ir vēl pa kādam kautiņam. Bet dažreiz tā ir rotaļa, dažreiz nav. Dažreiz vecais zēns Žistēns atgādina, ka viņš šeit ir saimnieks. Laiks strādā mūsu pusē arī. Un es domāju, ka paliks ar vien labāk, ar vien mierīgāk. Iespējams par labu nostrādājis arī tas, ka Žistēna hormoni pēc kastrācijas ir stabilizējušies un Minkas agresija mazinājusies. Saimniece atzīst, Runcis palicis daudz draudzīgāks un pieļāvīgāks. Viņi satiekoties sasveicinās, viņi samurrājās, viņi noiet viens otram garām. Nu, kā tev gāja, viss labi? Nu, tā komunikācija ir izveidojusies. Un viņa ir labāka, nekā mēs cerējām. Tās ir tās rotaļas, viņi viens otru pavēlk. Viņi rāda viens otram, cik dzīve ir brīnišķīga, cik viņa ir krāsaina, cik viņa var būt spontāna. Viens otram viņa netraucē, bet arī viens otru ļoti papildina. Ja arī jūsu kaķim vai sunim ir kāda uzvedības problēma, ar kuru netiekat galā, rakstiet mums info@ķepausirds.lv. Palīdzēsim risināt problēmu kopā ar labākajiem dzīvnieku ekspertiem. Nepilnu gadu jaunā Enriko saimnieks aizgāja aizsaulē, un viņu patversmē atdeva kaimiņi. Runcītis meklē mājas, kurās viņš būs īsts mīlulis un luteklis. Enriko ir mīļš, draisks un ļoti kārtīgs kaķis. Piemērots arī ģimenē ar maziem bērniem. Raidījumu turpinājumā skatieties! Kāpēc mācītājs Pēteris Sproģis suņa audzināšanā ievēro stingru kārtību? Sveicināt, priecīgs lieldienas! Ha ha ha!
Ķepu video konkurss turpinās arī jaunajā gadā. Filmējam savu mīluļu neparastās izdarības, smieklīgās pozas un gudro runāšanu. Sūti savu video mums uz info@ķepausirds.lv un iegūsti balvu televizoru. Sūti savu video mums uz info@ķepausirds.lv un iegūsti balvu televizoru. Aptuveni 2 gadus jaunais takša auguma plušķainītis Marko tika atrasts Siguldā uz ielas. Marko ir jautrs, labdabīgs, paklausīgs un arī kārtīgs. Labi sadzīvo ar itin visiem, gan cilvēkiem, gan ar saviem sugas brāļiem un pat kaķiem. Adoptējams kā mīļsunis tikai dzīvošanai iekštelpās, īpaši piemērots ģimenei ar bērniem. Suņu meitenei Pogai, dzēnieka Knutas kujnieka mājās, būs pirmās lieldienas. Pagājušajā rudenī jauno ģimenes locekli sieva, dēls un mazbērni dzēniekam uzdāvināja dzimšanas dienā. Kamēr mājinieki rosījušies pa plašā nama vienu galu, tikmēr otrā, neviena nedzirdēti ienākuši nelūgti viesi. Zagļu apciemojums uzlicis punktu uz i suņa ievešanai mājās. Pogu dzīvnieku patversmē izvēlējies mazdēls Emīls. Suņu meitenes iepriekšējai saimniecei pasliktinājusies veselība, tādēļ suns tika atdots patversmē. Knuta dzimšanas dienas dāvana pret savu saimnieku sākumā izturējusies visai rezervēti. Ar kungiem viņa ir savādi gadi. Pie tam lieta ir tāda, viņa guļ pie mammas, tā istabā, vai nu citreiz guļ skaigalī, vai zem rakstam galda apakšā. Bet tad, ja es parādos uz sliekšņa, tā vispirmam kārtām ir viena neliela klusa rūkšana. Podziņa, nāc podziņa mana, nāc pie manis. Nāc, pogucīts, jā. Pirms pogas skujniekam ir bijuši vēl 3 suņi un visi takši. Pats pirmais – taksis Ričs, kurš iemūžināts fotogrāfijā – dzēnieks. Kurš ir dzēnieks, nu te taču visi skaidri redzams. Viens, kas ir, kā saka, forša ir, bet klausīšanas nekādas, jo takši taču ir šausmīgi anarchisti. Viņi nevienu neklausa. Un te pašā laikā dara, ko grib. Jā. Un lieta ir tāda, viņš nebija arī kastrēts. Un tad viņš šiverēja te apmēram pa kādu 15 km rādījus apkārt. Un tas viņš saka, ak, un tas šeit, kad ved uz potiešanu, viņš saka, ak, tas ir jūsu sunīts. Dzēniekam vēl tagad sirds skumst par dēla dāvāto sunīti Zāru Goldbaumu, kuru nācās zaudēt pirms 3 gadiem. Viņš atveidā visu vārdu. Viņš sauc tikai pa Zāru, to Goldbaumu mēs piebīdām. Un tā es arī stādīju priekšā ar ārzem žurnalistiem, piemēram, Ziedriem, tā rakstīja, ka dar visu vārdu un visu uzvārdu. Hei, Matilda, Matilda. Pirms 13 gadiem dārza siltumnīcu patvaļīgi par mājām sākusi saukt kaķenīte Matilda un palikusi pie skujiniekiem pavisam. Re, kur ir mūsu lielmāte?
Pravi, diezgan pravi, tā nevar teikt. Lieta ir tāda, kad Matilde nāk pie manis ciemos pa naktī. Kā es viņu te nosaucu, es saku, ka tā ir man pusnakts brūta. Viņa atnāk tā kādreiz tikai tāpat pabradāt, citreiz apguļās blakām un tā tālāk. Nu, iespējams, varbūt, ka maķenīte arī daktere. Matilde ar pogu. Ja, no sākuma jau Matilde tomēr pogai deva ar ķepu purnā. Un vispār... Jo viņi jau ir saimniecis. Un vispār ļoti apvainojās, vai ne? Jā, jā, ka lūk, ka viņš šeit tāds, bet tā beigas samierinājās. Dzejoļus saviem mājas mīluļiem dzejnieks tikpat kā nav veltījis. Latvijas dzejas zelta fondā iekļūt izdevies tikai Zārai, un arī viņai dzejnieks veltījis tikai pāris rindiņas, aprakstot savu dārzu. Un vēl man dārzā ir suns, kurš jau sen kops vairs neaug. Viņam ir sirmu pazode, tāpat kā man. Radošajā darbā dzejniekam dzīvnieku klātbūtne netraucē nemaz. Drīzāk tā palīdz. Tai brīdī, kad es rakstu, es, protams, ar viņiem nespēlējos, vai ne? Bet tā, ka man apnika rakstīt, tad es sāku viņiem spēlēties. Jā, nē, no bez dzīvniekiem es nezinu, būtu ļoti grūti, jo gal galā mēs esam arī jau pietiekami zolīdu mūžu esam nodzīvojuši. Un saprat, ka tas izlādē. Mēs viņš būtu varējuši kašķēties par visādiem sīkumiem un visu dzīvi. Ziniet, kā ir, vai ne, ka divu vienu dzīvam. Uz šitiem jau nekādā veidā zvēriem nevar apvainoties. Mani sauc Knuts Skujinieks. Es esmu Inta. Es esmu Emils. Šī ir poga. Un te ir Matilde. Un mēs skatāmies pārraidi ķepa uz sirds. Gadu vecā vilkveidīgā kaja tika atrasta viena pati skraidelējam biķernieku mežā. Sunīte ir labsirdīga. Pret saviem cilvēkiem ir pats mīļuma iemiesojums, taču pret visu nezināmo bikla. Skaidrs, ka iepriekšējie īpašnieki ar sunīti kucēnu vecumā nav strādājuši. Ja jaunie saimnieki gribēs sev gudru un paklausīgu suni, kaja būtu jāved uz suņu skolu. Ejam, sagaidīt. Labrīt! Sveicināt, priecīgs lieldienas! Paldies! Nu, nāciet iekšā! Sveicam ķepu sirds pie sproģiem, nāciet ciemos! Šorīt ciemojamies Latvijas Baptistu draudžu savienības bīskapa Pētera sproģa ģimenē, kur par savējiem tiek saukti arī divi vidusāzieši – Dora un Gors. Kā jau daudzās ģimenēs, arī šeit lieldienās tiek krāsotas olas. Atšķirībā no citām ģimenēm, sproģu krāsotās olas ir no koka. Mēs tā kā parādām to, ka ola tā ir tā kā, nu, tiešām dzīvības simbols, un no tās vistiņas oliņas bija paredzēts izšķilties cālītim, un mēs tā kā viņu nēdam mājās. Un tāpēc alternatīvi ir koka oliņas, jeb šokolādes oliņas un plastmasas oliņas, un tad mēs tā lieldienās alternatīvi. Katrā ģimenē lieldienās ir savi rituāli un tradīcijas, ko sproģu ģimenē nozīmē šie svētki. Pirmkārt, lieldienas mums ir trīs saukšām celšanās, kas apliecina, ka dzīvība uzvar nāvi. Bet, protams, arī mēs novērtējam un arī priecājamies par pavasaru, kas arī satrīt ar lieldienām. Tas iet kopā. Ka Latvijā jau, ka mums ir 4 gadu laika, arī pavasaras kā tāds norāda arī uz šo pamošanos.
Dora sproģu ģimenē dzīvo jau 4. Gadu. Par jaunpienācēju saucams mazais Gors, jeb pilnā vārdā Gorodelli. Bija tas lūgums, lai vārdu sunim dod no tāda azijāta valodā. Un tad nu, vēlams turkmēņi, jo šī šķirņa jau no kāda 3. Gadsimta pirms trīs dzimšanas attīstās tieši Turkmēnijā tas centrs un viens no galveniem. Un tad turkmeņu valodā es tā vārnīšu šķirstot atradu vārdu Gorodelli, kas ir paraugs vai modelis, ja, no kur vēl labāk. Ja. Ja man tiešām šī šķirņa ļoti iepatīkās, jau tad nosvērta, gan laba ar bērniem, gan arī nu, īsts sargs. Ja. Ja ir jau tādi šķirnes, kas sargā tikai filmās, ja. bet šis sargā īstenība arī. Viens no svarīgākajiem priekšnosacījumiem izvēloties ģimenes mīluli bija tas, lai suns ir draudzīgs arī ar bērniem. Un Dora tāda ir. Taču nedrīkst aizmirst, ka vidusāzietim jau no agras bērnības ir jāierāda, kurš ģimenē ir galvenais. Ja cilvēkam nav bijuši suņi, tad šī nebūs šķirna, kur sākt. Paldies, es sāku. Nē, nu, es jau sāku, jā. Ok. Līdz ar to, es domāju, tā pilnīgi paņem bez suņa pieredzes, jā. Protams, ir jāzina, nu, zinām, stiņrība audzināšanā ir vajadzīga, bet nevis tāda agresivitāte, bet stiņrība. Pēteris ir pārliecināts, ka stingrai kārtībai ir jābūt ne tikai attiecībās ar suņiem, bet arī ģimenē. Un svarīgi dzīvē ir saprast, par ko vajag satraukties un par ko nē. Tā gudrība jau vienmēr ir izvēlēties pareizās kaujas. Ja? Es domāju, ļoti bieži jau cilvēki izvēlās nepareizās cīņas, par ko cīnīties, par ko satraukties. Un tad var zināt, kā kaujas vinnēt un kari beigās zaudēt. Mēs tiešām daudz cenšamies būt kopā, maksimāli cik var. Un tāpēc arī mēs esam izvēlējušies tādu lietu kā mājmācība, kad bērni nav gājuši bērndārzos un Gabriela jau ir 3. Klase. Un mēs mācāmies mājās. Sproģu ģimenei šorīt padomā vēl kāds īpašs pasākums. Viņi dosies uz mežu meklēt lieldienu olas. Jā. Nu, būsim klāt, ritiņ. O, kādi zari! Bet pirms tam ir jāpadara vēl kāds darbiņš. Viss pagaidu apstājies. Redz, mums jau meitenes pārsarā dzer ūdeni. Un tad bērns sū jau salda. Mums viņām nav no... Teiksim, jābūt no Coca-Cola, jāpārslēdzās uz bērns sū, tad jau liktos, vai ne? Kas tas tāds? Meitenes jau atradušas pirmās olas. Atklēto! Bet no kurienes tad lieldienu rītā olas uzrodas mežā? Mēs esam sākuši tā, ka mēs neko nesakam. Mēs viņi zina, bērnu. Es viņi maz nejautāju, kā viņas te atradās. Bet, ja jautāt, nu, mēs domāju, protams, vecākā meita jau saprot, ka mēs viņas te nolikām. Jā. Bet tā vairāk kā tāda spēle un pārsteigums un viss. Nu, mēs tā nesakam, ka tur lieldienu zaķis. Nu, tad, zin kā, nu, ja tur bērnam 10 gadu, viņš domā, ka zaķis dēj olas. Nu, tad... Paskat, sproģu ģimene ir sagatavojusi pārsteigumu ķepa uz sirds skatītājiem. Mēs jums nodziedāsim tagad mežu dziesmu. Kuku, kuku, mežā sācāls. Kuku, kuku, mežā sācāls. Iesim nu lūko, tas tur tā kuko, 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 līdzīs tev stāls. Galbēt, kas nekūko, ne? Sveicināt! Mēs esam sproģu ģimene, man sauc Pēteris, te ir Pēteris juniors. Marta. Sāra, Viktorija. Un Gabriela. Un te mūsu suņi, Dora. Un Gors, un jūs skatāties raidījumu pa uz sirds. Lai arī jums šodien lustīgs noskaņojums un prieks par svētku brīvdienām. Nav jau svarīgi kā, bet ar ko mēs tās pavadām kopā. Tiekamies jau atkal sestdien. Atā! Nākamajā raidījumā skatieties. O, ķepa uz sirds. Nāciet lūdzu iekšē. Kāds ir latviešu kaķis, kurš pa 62. Stāva logu vēro nevis putniņus, bet šeihu lidmašīnas. Pats es tevi tēstu palīdzēt.
Nu, bez raudāt. Vienkārši, redz, tēs ir tā palīdzēt. Jūs tādu līniju? Tādu līniju? Būsim riņķi?